Sēdies augšā. Droks. Ne. Ejam. Paskaties, ko viņš te dara, ko? Es mazā meitiņa, man laba laime. Es mazā... Es nevaru patīties. Viņa jau vēl tādu, minorā dziesmu, un viņai uzreiz momentāli. Elžukiņ, saņemies, ja? Es vēlreiz. Es mazā meitiņa, man laba laime. Es mazā meitiņa... Nav jārosaķīties. Jā. Es mazā meitiņa, man laba laime. Es mazā meitiņa, man laba laime. Šo dziesmu es dziedāšu koncertā veltījums tautas dziesmai, kas būs dziesmu svētku ietvaros. Kopā ar mani uzstāsies vēl arī daudzi pazīstami mūziķi, un visas šīs dziesmas tiks izpildīts tādos interesantos, mūsdienīgos ritmos. Es dziedāšu Sasala Jūriņa, kas jau ir jau Latvijā zināma, jo uz šīs dziesmas tika izveidot arī tautas deja, un šī dziesma ir Raimunda Paula apdarē. Un otra tautas dziesma būs, kur tikko dziedāju, Es maza meitiņa. Tā ir suitu tautas dziesma, jo es pat esmu suitene. Nākošajā vasarā mēs satiksimies šajā vietā dziesmu svētku pirmajā dienā, kad dalībnieku gājiens garām brīvības pieminekļiem ies cauri Rīgai, un atkal mēs visi kopā būsim dziesmu svētku sākumā. Un tīri simboliski šeit stāvot, es iedomājos par dziesmu, kas dziesmu svētkos skanēs pirmo reizi, Jāņa Lūsēna un Māras Zālītes dziesma 3 zvaigznes. Es tevi ļoti gaidīšu, bet ne pie pulksteņā, pie laikā. Pie debesīm es stāvēšu, un manā rokās laikā 3 zvaigznes būs, lai pazītu tu mani. Nākošās vasaras dziesmu svētki ir simboliski mūsu Baltijas valstīm, jo visām 3 ir 90. dzimšanas diena, un svētku atklāšanas koncertā piedalīsies arī virsdiriģenti no Igaunijas un Lietuvas, un Latvijas koru sniegumā skanēs abu šo valstu dziesmas līdzās latviešu dziesmām. Dziesmu svētku atklāšanas koncerts būs kā sveiciens un priecīgs salūts, kur ar gudrību dziedot dzimu, dziedot augu, pienosies visu paudžu Latvijas kori, no zēnu un meiteņu koriem līdz senioru koriem. Šajā rudenīgajā dienā ir grūti iedomāties, ka pēc 9 mēnešiem visa Latvija dziedās un gavilēs tieši šeit, dziesmu svētku estrādē. Pulcēsies daudz tūkstoši dziedātāju un vēl vairāk daudz tūkstoši klausītāju, lai svinētu mūsu lielākos tautas kopības svētkus, dziesmu svētkus. Dziesmu svētku rīkotāji un organizētāji, arī mākslinieckie vadītāji ir uzklausījuši daudzu klausītāju un arī dziedātāju vēlmes. Un nākošā gada dziesmu svētkos, un es ceru arī turpmāk, visos nākošajos dziesmu svētkos vienmēr skanēs mūsu mīļās Gaismas pils, manai dzimtenei un, protams, arī Putvējiņi.